Uz Daugavpili šodien devās vairāki ministri un eksperti zināt, kas ietekmē informatīvo telpu Latgalē. Diskusijai visu dienu sekoja līdz arī kolēģis Kārlis Roķis, ar kuru šobrīd esmu sazinājies tiešraidē. Sveiks, Kārli! Jā, labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji! Šodien notikušā diskusijā Daugavpilī pulcēja tie visas Latgales reģiona mēdījus. Jāteic, ka izskanējušie secinājumi nebūtu nebija iepriecinoši. Vairumā gadījumu pēc vietējo mediju veiktajiem pētījumiem šeit aizvien tiek skatīti Krievijas kanāli, piemēram, PBK, NTV, MIR un RENTV, un tikai tāds seko Latvijas sabiedriskie mediji. Jāteic, ka visu šeit sanākušo cilvēku kopējais viedoklis bija vienots. Cilvēki ir jāuzrunā tajā valodā, kādā tie saruna aizģīm. Mane, lūk, arī viedoklis. Ne tikai ar vārdiem, bet arī ar darbiem ir jāpievērš uzmanība krievu valodīgajiem. Tie nav Krievijas krievi, tie ir vietējie. Tādi paši pilsoņi un nodokļu maksātāji kā visi citi, kas dzīvo šeit. Lojāli. Un šī lojalitāte ir jāpalielina ar masu informācijas līdzekļu palīdzību. Sabraukušās amatpersonas informēja Latgales reģionālos mediju pārstāvjus gan par plānoto Latvijas televīzijas trešā kanāla izveidu, kas būs īpaši domāts Krievu auditorijai, gan arī par Latvijas radio un Latvijas sabiedrisko mediju plāniem izveidot Latgales reģionālo studiju, kuru tad arī varētu veidot kvalitatīvu reģionālo saturu, jo tieši reģionālais saturs, nu, kā ir norādīts plānos, būs tas, ar ko mēs plānojam pārņemt un izkonkurēt šeit strādājušos Krievijas kanālus. Tāpat laikā viedokļi atšķirās par to, kam īsti būtu jāatbild par šī reģionālā satura veidošanu. No vienas puses gan daļa politiķu, gan arī Nacionālo elektronisko līdzekļu plašsaziņas padomas pārstāvi norādīja, ka tam būtu, tas būtu jādara sabiedriskajiem medijiem, bet no otras puses vietējie reģionālie mediji norādīja, ka viņiem jau ir iekarota tirgus niša un viņi jau vēlētos šo te pasūtījumu izpildīt paši, proti caur sabiedriskā pasūtījuma rezultātiem. Vienots viedoklis, kā veidot šos reģionālos sižetus un reģionālo tematiku netika šeit panākts, par to tiks lemts gan vēlāk. Pozitīvā atziņa ir tā, ka šīte reģionālā satura veidošanai un, tā teikt, mūsu cīņai informācijas karā šajā, kas ir uzsācies, valdības solā tērēt prāvus liedzekļus, nu, vismaz solījuma līmenī tik, cik tas būs nepieciešams.